Esiet sveicināti! Grupai Prāta vētra ir dziesma par to, ka tā nogurt var tikai no svētkiem. Mēs gan ceram, ka šajā gadījumā to nevar attiecināt uz jums, un Alānijas dienās esat sasmēlušies gan pozitīvas emocijas, gan sauli un arī enerģiju. Bet mēs šajā raidījumā jums piedāvājam svētkos mazliet atgriezties. Alānijas dienas sirdī, acīm un garšas kārpiņām, un Dižmāras tirgus paiet bez zīpolu asarām. Nu jau 8 gadus Talsu novadam ir visai karstasinīgi draugi Tālijā, Turcijā. Pērn mūsu delegācija devās uz Alāniju, lai tur sarīkotu Talsu dienas, bet šogad turku draugi ieradās atbildes vizītē un noorganizēja saulēnus svētkus 3 dienu garumā. Pārgriežot sarkano lentu, Talsu novada un Alānijas mēri paver ceļu svētku viesiem uz Turcijas pasauli. Stikla pūtēji, īpašas ūdens ķirbju lampas, austrumu saldumi, īpaši Talsu un Alānijas draudzībai veltīti kalendāri un no zīda kokoniem veidotas piespraudes, ko saņem ik viens. Gan liels, gan mazs svētku dalībnieks. Tajās ciemiņi centušies atainot draudzību starp divām pašvaldībām un kopā savījuši latviešu ozolu un turku ziedus. Klāt, protams, arī zilās atstiņas aizsardzībai. Turku saldumu teltī saimnieko Serdals. There is 5 or 6 kinds actually Turkish delight, you know that. It's famous. And shurup we bring that. Like a balsam but without alcohol. Did you prepare a lot? If all Talsi will come to eat, will it be enough? We have to prepare because we are sister city. We have to arrange all perfectly. Lai gan daļa turku Talsos pabijuši jau iepriekšējās viesošanās vizītēs, Serdals šeit ir pirmo reizi un atzīst, ka viņam ļoti patīk klusā pilsēta. When I came first from Riga to Talsi, I feel about ghost city. There is no people, there is no car, because Alanya is very crowded population, voice is high. There is so quiet. Maybe when I retired, I stay here. I like here really so much. Vai jūs šeit atvedāt gabaliņu saules? Tas ir jautājums, ko turki šeit saņēma visbiežāk. We bring us, we are the sun. We hope that when you will go home, you will not take the sun with you. Bırakacağız size güneşimizi. Ama daha fazlasını görmek istiyorsanız da hepinizi Alanya'ya bekliyoruz. Turki uz Talsiem atveduši arī divas izstādes. Vienā var baudīt dažādu zīda izstrādājumus un novērtēt 100 gadu senu zīda kultūru Alānijā, bet otrā fotogrāfijās runā skaistākās Alānijas vietas. Çok şirin, çok yeşil, çok sevimli bir kent. Hakikaten kardeş yeri olmaktan dolayı çok mutluyuz. Umarım bu beraberlik çok uzun yıllar daha devam eder. Çok güzel. Arī Talsos fotogrāfs visur redzams ar savu kameru rokās un iespējams drīz alānieši var sagaidīt arī izstādi ar skaistākajām Talsu vietām. Niçin olmasın aslında bu niyetle çekmedim ama içinden belki bir 20-30 kare çıkabilir. Daha birkaç günde buradayız. Bunu düşüneceğim. Pēc rekonstrukcijas Talsu tautas nams piedzīvo savu pirmo koncertu, un tajā uzstājas pasaules līmeņa mūziķi no Ankaras Nacionālās operas. Arī viņi atzinīgi novērtē gan Talsus, gan koncerta klausītājus. For me the atmosphere is important and it was good. It was friendly people. They were listening, even kids. Somebody say before concert, yeah, the piano was very bad or the acoustic not good. You know, for me there is a bad pianist, not the piano. When they invited you, said immediately, yes, I'm coming. Of course. And why? Of course, because this is very nice place, because very silence, this is very important for me. How do you think, where is magic of your music, why people are listening? If I feel my music, then the people like also that. If I enjoy it, sometimes I have bad mood, then I play bad. Ļoti tāds forši sajūta, pēc cik šī koncerta ir. Vai varēja just, ka šie ir pasaules līmeņa mākslinieki? Protams, jā. Kas par to liecina?
tā uzvedības skatos, ja, kā viņi paņem publiku un, protams, līmenis arī. Nepārāk bieži gadās dzirdēt šādu mūziku, kur ir faktiski apvienot ļoti daudz dažādu stilu, un mēs varējām baudīt gan klasiku, gan arī izbaudīt tieši turku raksturīgo šo pieskaņu. Talsinieki uzskata, ja pirmais koncerts Talsu tautas namā ir tik laba līmeņa, tad nākamie nemaz nevar būt slikti. Did you bring also some luck for the future of this culture center? Hopefully. I mean, you don't need here luck. I mean, you have good mayor here. You have good people. Maybe one new piano here he should buy. And I like to see also the people in Turkey. They should come to us and play. If we will buy a new piano, will you come back again and play again? I will buy a house here. I'm coming, yeah. Of course I'm coming. It's nice here. Pārsteigums skatītājiem bija arī solistes izpildītā latviešu tautas dziesma, ko viņa iemācījusies 2 minūšu laikā un atceras vēl pēc koncerta. Bēdu manu lielu bēdu, bēdu liedu nalā bēdu, ramtai, ramtai, ridi, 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 ramtai, ridi, ralā. See friends shaking how do you do? Taču pirmais svētku vakars noslēdzās ar satikšanos pilsētā, jeb muzikālajām strūklikām Saules kalnē strādē. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgstiņš, Talsu televīzija. Sestdien galvenais notikums Talsos, protams, bija Dižmāras tirgus, kas šogad aicināja dižoties ar sīpolu ražu. No loku ūsām līdz vēl nedzirdētai grupai sīpoļi, no sīpolu gredzeniem līdz pildītām turku pankūkām. Dižmāras tirgus piedāvājums bija gana plašs. Talsu novads šajā nedēļas nogalē svinēja 3 kāršu svētkus, gan pilsētas sadraudzības draugu dienas, gan Alānijas dienas, gan, protams, arī Dižmāras tirgu. Un kā gan uz tirgu var iet nesapucējies, tāpēc arī Talsu novada un Alānijas mērs un gubernators saņem pa sīksīpoliņu krēlēm. Šodien tā krēle smaržīga, bet rīt vairs neliet trako. Teic smuki, jā! Ārzemju ciemi iemēģina latviešu danču soļus, bet jau pēc pāris minūtēm parāda temperamentīgākas dejas turku stilā. Bet Dižmāras tirgus šarms jau slēpjas nevis dejās, bet daudzajās tirgotāju un apmetnieku teltīs, kur neviens vien ieradās piepildīt somas. Ko jūs esat nopirkusi Dižmāras tirgu? Pagaidam vēl nē, vēl ir laiks līdz vakaram. Vakaram mēs ir noskatījuši, ko mēs pirks. Un ko jūs esat noskatījusi? Nu, no pārtika vairāk. Lūk redzēt grozu, apakšveļu. Patreiz vēl skatos, meklēju mazdēliņam koku rotaļlietas. Kad nācāt uz Dižmāras tirgu, vai jau tēmējāt uz to, ka noteikti būs jānopērk kāds grozs? Jā, tēmē, jo es adu un es lieku dzīs, nevis tur auglīšu vai kaut ko tādu. Pirmkārt jau ir groziņš iegādāts. Tas ir tas pirmais pirkums, lai varētu tos pārējos. Tad ir jau, vai apēsts jau bija piparkūka, bija sklandrausas un tad ir tīri praktiska lieta. Raža tad ienākās un tad ir tāds labs griežamais kāposts. Varot arī mizot un varot griezt. Nu tādas saimniecisks lietas. Tad jūs tādu diezgan bīstam bruņot esat šodien Dižmāras tirgu? Nu, kaitināt nevajag, bet viss ir ļoti labestīgi un es pat arī priecīgi. Es domāju, ka tas būs tam mēķim, kam viņš paredzēts kāpostiem un tiem sīpoļiem. O, du hēt vats gefunden. Diesen
Mājās vins šmikt sehr gut. Kirsche und Preiselbeer. Likör, denke ich mal, wird es sein. Nein, es ist Wein. Der Mann hat gesagt, das ist Wein und nicht Likör. Ich würde gerne noch eine Leinendecke kaufen, weil das ist hier wunderschön. Die gibt es bei uns in Deutschland so in dieser Vielfalt nicht. Vai tad līdz dižmāras tirgus beigām tas grozs tiks piepirkts pavisam pilns? Jā, nu redziet, pamazam jau to. Ja tas maciņš vēl būs pilns, tad arī groziņš būs pilns, jā, bet nu cerēsim, ka būs. Sestdien dižmāras tirgu turki papildinājuši iespējas, ar kurām palutināt garšas kārpiņas, glāzēs list limonāde un uz pannas čurks turku pildītās pankūkas. Es jau vakar izgāju un šodien arī, bet turkiem tā tirzniecība vai tā dāvināšana veicās, tā diezgan jau patukštās letes bija. Tā kā es domāju, ka labi. Kas viņam tur garšīgs ir, kas noteikti tiek pagaršot? Es pagaršoju tos ar sezam sēkliņām, tie bija labie. Tie vēl ir tur palikuši? Man šķiet, ka nē. Mums ir jātic jums, ka bija garšīgi. Bija, uz vārdu, jā. Tiešām garšīgi. Ko jūs vēl esat pagaršojusi? Nu, es domāju, ka no visa kā, kas tur ir garšīgi. Esat atnesusi arī kādu lielu sīpolu, ar ko dižoties šodien? Kauns atzīties, bet nav vēl novākt. Man nav sīpola. Nav. Lai dižojas citi šodien. Lai dižojas, kam ir, jā. Bet tikmēr uz skatuves sīpolu mamma ar saviem dēliem apspēlē tēmu par ķīniešiem, kas pēdējā laikā Talsos iepērk īpašumus. Tāpēc stērpušies kā ķīnieši, stafetes dalībnieki ar sīpolu starp ceļiem cenšas pārspēt pretiniekus veiklībā. Stiprākie vīri sacenšas sīpolu maisu noturēšanā, bet izveicīgākās dāmas kāpā sīpolas. Šoreiz profesionālākā izrādās līva. Ritīgi izkapāja sīpolu, normāli? Ritīgi, jā, viņas māk kapāt. Ritīgi, vai māk kapāties, normāli, viss kapāja. Sākumā centos sagriezt visu ripiņās, veselās, un pēc tam cik viens malu sakapāt. Nevis griezt, bet sakapāt. Vai nācās nobirdināt arī kādu asaru? Nē, nevien, tajā brīdī par to nemaz nedomāju. Tiešām esi profesionāli. Nu, es tā ceru. Vai viņa varētu uzvarēt mūs? Es domāju. Jo sīpola, tas ir mūsu otrais vārds, un sīpola mēs mizojam katru dienu, tā kā būtībā... Sīpola! Tā kā nē, tu zini, ka kapāt mēs mākam, ne tikai sīpola. Es domāju, ka jā. Tā kā... Vairāk jā, nekā nē. Mēs esam savā dzīvē ļoti daudz kapājuši. Dižošanās un ražanākā sīpola izrādīšana šogad nenotika, jo neviens savu sīpolu tā arī nebija atnesis. Taču brāļi sīpoļu apgalvo, ka tomēr imantam bija līdzi trīs sīpoli, bet konkursā viņš piedalīties nevarēja interešu konflikta dēļ. Bet par labu ražu brāļu balvu viņam apsolot. Mēs neredzējām to imanta sīpolu ar rokām. Varat parādīt, cik liels bija? No, apmēram šāds. Šejienē, no zemes līdz šejienē. Augstāk par zemi. Cer, ka balva viņam arī būs tikpat liela. Viņam būs, mēs viņam apsolam, jā, kaut kādu balvu. After parties, jā. Sīpoļu dēli. Ar sīpoļu sirupu, raudzētu sīpoļu sirupu. Tāda maza tāda kā baldīšana. Tādā šaurā ģimenes lokā speciāli viņam dosim izbaudīt raudzētu sīpoļu mizu dzērienu ar olu uzlējumu, jā, tieši ar olu dzeltenumu vidū. Vārīt, Oldzāt. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Mūsu šīs dienas raidījuma laiks ir iztecējis, bet trešdien Pielānijas dienā mēs atgriezīsimies, jo tās turpinājās arī svētdien, kad Turcijas delegācija Eiropas birzī iestādīja kādu īpašu koku. Bet pēc tam stendas sestrādē skanēja gan latviešu, gan turku melodijas, bet svētki noslēdzās ar Alānijas nakti Talsu novada muzejā. Par to visu sīgāk trešdienas raidījumā, kad arī uzzināsim, kā noslēdzās šī gada pļavu kausa fināls volejbolā. Bet tikmēr mēs sakām jums uz redzēšanos un novēlam radošu jauno darba nedēļu.